bet Eiropas čempions Anastasija Kravčenak un Tīna Graudiņa uz Rīgu uzaicinājušas vienu no Eiropas spēcīgākajiem duetiem – Nīderlandietes Štūbu un Vanīrselu, kuras Eiropā izcīnīja piekto vietu. Es domāju, ka tā būs nopietna spēle, jo mēs jau daudzas reizes spēlējam vienu pret otru, un mums ļoti patīk spēlēt. Tā ir tāda, Nīderlandietes ir tāda sitēja komanda, mums ļoti patīk spēlēt par tādām komandām, un pēdējo reizi mēs viņām vēl zaudējām. Tā kā es domāju, ka būs kapiņš.